Šis ir Mārts, un 30 dienu laikā esmu pārvērtījis par ilūziju. Jā, nebūs viegli. Viņu gaida daudz dažādu pārbaudījumu, un noslēgumā viņš demonstrēs savu šovu jums dzīvajā. Sākā 17. diena. Čau, man sauc Mārcis, un... Čau, es Medžus, iluzionis ceģis. Precīzi. Šodien Edžis stāstīja, ka mēs saistīsim sacensību. Zaudētājiem būs sots. Mārcis aizmirst pateikt, ka sots ir nopeldēties Daugavā. Precīzi, mēs šodien darīsim bāra trikus. Es vienu Mārcim parādu, viņš mēģina uzminēt, viņš vienu man parāda, es mēģinu uzminēt. Ja Mārcis nevar izpildīt, viņš zaudē, ja es nevar izpildīt, es zaudē, un tā mēs taisīsim, līdz mēs uzzināsim, kurš zaudētājs. Vai tu esi to jau darījis? Jā, paldies, ka uzjautāji. Man šeit augšā, vai tur ir, jā, jau trīs tādi video, tā kā redzēsim, Mārcis. Un šis ir veids, kā jūs varat dabūt bezmaksas dzērienu, jebkurā vietā. Tieši tā kā mēs šodien esam kafejnīcā. Un lai būtu interesantāk, jūs varat spēlēt kopā ar mums. Mēs dosim jums laiku, kamēr jums jāizdomā tas bāra triks. Es domāju, es varu parādīt. Nu, davai, Mārcis pirmais. Ko es tev gribu parādīt? Neko pašlaik, jo tev pašam jāizdomā. Tātad te ir sešas naglas. Un te ir pudele. Tev vajag visas sešas balansētas pudeles. Uz kortīšu tieši. Salikt virsū, lai stāv. Ok. Vienkārši šitā telē visas sešas turās. Jā. Tas arī tik vienkārši. Labi. Vai tu to vari izdarīt? Uz kortīšu tieši, ja? Var atskrūvēt pudeli? Nē. Nedrīkst. Es domāju, ka es šo zinu. Es atsredzēju šito, tāpēc nav kļūst. Es domāju, ka nereāli. Ja tev sanāks citā veidā, kā es to esmu paredzējis, es brīnīšos. Bet skaitās tad? Jā. Kāds sajūta zaudēt? Sūdīgi, jo man liekas, ka es zinu šito. Tu parādīsi un cīnīs. Jā, es zināšu šito. Es esmu tuvu? Tu esi pareizajā virzienā, jā. Jo es zinu, ka viņas kaut kā turās visas kopā. Labi. Es vienkārši iešu uz risku. Labi, es padodos. Tā laiks tāpat bija beidzējis. Tātad skatāmies. Skatāmies un mācāmies. Tev bija jau pareizajā virzienā. Es pareizi darīju, jā. Tev jāsaliek šādi, vai ne? Lai viņas saslēgtos kopā. Bet tu redzi, ja tu cel, tad viņas nokritīs. Tāpēc, ko mēs darām? Uzliekam visu vēl vienu naglu. Šādi. Tadā! Jā. Un mēs varam uzlikt. Turēsies. Lūdzu. 1-0. Labs, Mārcis. Labs. Tagad manējo. Es arī viņu tūlīt apkaunošu. Tā. Ir divas glāzes un redīs. Es uzlikšu vienu glāzi virsū redīsā. Tev jādabūt, tas redīs ir iekšā otrā glāzē. Tātad, tu drīkst pieskaties vienai glāzei, tu nedrīkst pieskaties ne redīsam, ne otrai glāzei. Un glāzē jābūt ir apgāstai. Viņa nedrīkst nebūt apgāsta. Un tev jādabūt redīs iekšā glāzē. Kurā glāzē? Vienalga. Ah, ok. Var sākt? Jo. Es drīkst pieskaties vienai glāzē. Jā. Jā. Tev jādabūt otrā glāzē, viņš ir redīs otrā glāzē. Tajā, kurā es nepieskatos. Jā. Jo man tikko likās, es uzvarēju. Jā, bet nē. Tad ar šo glāzi un nedrīkst griezt otrādā kadīm. Jā. Ok. Tev jādabū iekšā tajā. Jā. Tadā! Tik viegli bija vai... Tas bija viegli. Tas bija nenormāli viegli. Ļoti labs mārķis. Mans nākamais triks? Jā. Tātad man tie ir sērkociņi. Vajadzēja 6 sērkociņus. Nu, par smēķētājiem. Ir sērkociņi, var paprasīt 6 sērkociņi. Mhm. Es uztaisīšu 2-3 tūžušus no viņiem. Tātad šādi. Tev vajag izkustināt 3 sērkociņus. Un izkustinot 3 sērkociņus, tev vajag dabūt 4 trīstūrus. 4 trīstūrus, 3 sērkociņus izkustināt. Jā. Sērkociņi nedrīkst laikam krustoties. Ah, ok. Jo es sapratu, ka ja krustojās, tev var dabūt 6. Jā. Ah, nedrīkst krustoties, ok. Sērkociņi nedrīkst krustoties. Tā, es drīkst tikai šitā bīdī tādā. Nu, pa galdu. Ah, vai ir kaut ko es drīkst? Vai es drīkst plēst sērkociņi? Nedrīkst plēst sērkociņi. Wow.
Vai tu zini, kā šo triku uztaisīt? Jā, tad tu apturiet video, vai arī mēģiniet ar mani līdzi, vai jums izdosies. Es gatavs padoties. Principā pagāja jau 5 minūtes. Es padodos. Mēs paņemam 3 stūras. Nāc. Šādu, vai ne? Jā. Un kas mums rodās? Jā, es sapratu. 4 vienādi mali 3 stūras. Es zināju, ka gudrība, bet es to pirmo redzēju. Nebija redzējuši to. Teik tāds, es tev uzdošu 3 jautājumus. Un uz katru jautājumu tev ir jāatbild nepareizi. Ja tu atbildēsi pareizi, tad tu zaudēsi. Labi. Izklausās labi, ne? Un ja klausās vienkārši. Ja tev neizdodas, tev man jāuzpār zēriens. Ok, gatavs? Gatavs. Atbild nepareizi, ja? Jā. Labi. Cik tev gadi? 30. Pilni gadi? Nu, cik man gadi? Cik tev gadi? 30. Labi, labi. Cik tev ir? 30. Nopietni. Nezināju. Es nezinu, cik tev ir gadi. Tu biji manā dzimšanas dienā, 30 gadi. Bet tad tu jau zaudēji. Ā, man nepareiz bija atbildi. Mēs varam no sākuma sākt? Tāpēc domāju, ka tev ir 30. Ok, mēs sākam no sākuma, šitas saskatās. Viens punkts jau zaudāts. Nē. Jau zaudāts viens. Tātad, Mārci, 3 jautājumi, atbildi nepareizi. Es pateicu vairāk reizi, jā. Okay. Labi, mēģinam vēlreiz. Labi. Mārci, cik tev ir gadi? 29. Labi, kur tu dzīvo? Dzīvoklī. Pilsētu jānosauc. Pag nepareizi jāsaka. Es pat neesmu ticis līdz punchline, viņš jau divu reizi zaudējis. Es sajūtu, ka trešais jautājums, tas grūtākais, sākuma. Nē, sākuma no sākuma, es skatībā. Tu jau zaudēji divas funkcijas, vai ne? Nē. Labi, izspēlēsim līdz galam tikai tāpēc, lai es jums parādītu, kur ir tas spēle. Tātad, Mārcis, atbildi nepareizi, arī labi, uz visiem jautājumiem. Labi. Cik tev ir gadi? 29. Labs. Kur tu dzīvo? Mājā. Nu, teiksim, labi, Ograi. Ograi, okei. Okay. Tu spēlēši šo spēli? Nē, man sanāk tik tālu. Tik tālu nesanāk, bet sēspēlēs. Tu zaudēji? Tur ir tas jūs, tas būtu tik daudz labāks, ja es nebūtu zaudējis sev iepriekš. Tātad viņš zaudēja pirmajā jautājumā, pēc tam otrajā un arī trešajā. Karāči, es esmu zaudējis, bet tikai vienu punktu. Ok, vienu punktu, jā. Okay. Viņš var izdomāt kaut ko sarežģītu, bet kas ir vieglas, tad viņam nesanāk. Labi, Mārcis, tavs. Labi, es tev parādīšu tagad savu nākamo triku. Atceries bērnībā, bija jāzīmē... Es domāju, visi skolā spēlējuši to spēli. Jauzīmē māju, netrojot zīmuli no papīra. Šito daudz gan jau zinu, jā, kā es darīju. Jā. Ja nezinu, varat pamēģināt. Tu zini? Man liekas, ka jā, bet gan jau nesanāk. Pamēģinu. Pamēģināt? Jā. Tas ir uzdevums? Nē, tas nav, tas ir... Ja es te zaudēju, tad es arī zaudēju? Nē, šitas jās. Ir tikai, būs sarežģītāk. Nesanāca? Kāpēc? Vēl viena līnija un sanāk uz līniju. Būtu bijis? No, jā. Tu apstājies, ne? Tev vajadzēja vēl vienu līniju zīmēt. Labi, vēlreiz tu zīmēt. Nu, bet es redzu, ka tas sanāk. Okay, jā. Labi, jā, pieņemsim, ka sanāk. Jā. Bet tagad būs grūtāk figūra. Tātad figūra ir šāda. Tātad šāda. Viena līnija, ja? Ar vienu līniju. Labi, pamēģiniet paši. Iekšā roms, kvadrāts, aplis, roms. Easy game. Tātad op. Tagad aplis. Redzēji? Redzēju. Tagad šis un stop. Tagad ejam iekšā. Šis un ārā. Jā. Tad sanāca. Yes! Atguvu savu punktu. Labi, manējais. Uzdevums tāds. Noliksim šeit 20 eiro. Uzliksim 3 monētas virsū. Tavs uzdevums ir... Tev jādabū ārā 20 eiro, nepieskrojoties ne pudelei, ne naudai. Un... Jā, labi. Es iespējams zinu, jā. Un tu drīkst izmantot tikai vienu pirkstu. Kāpēc tikai vienu pirkstu? Tāpēc tie noteikumi. Es izdomāju noteikumus. Aiziet. Es zinu, kā to izdarīt, neizmantojot vienu pirkstu. O, izdomā kā ar vienu. Tu tikko izdomāji, pats to noteikti. Nē, ar vienu pirkstu. Tātad banknoti dabūt ārā, lai monētas paliek. Precīzi. Ar vienu pirkstu.
vēlams rokas. Bet es ieskaidīšu arī uz gājus. Es padalēju, drīkst pieskarties? Nē. Tikai banknotē. Tikai banknotē, tikai ar vienu pirkstiņu. No reāli, es nezinu, ko tur var izdarīt ar vienu pirkstu. Ok, es pamēģināšu, drīkst, ja? Jē. Hou! Sanāca! Yes! Es varu darēt, tas nebija. Ieplānotās veids. Jā, es daru trīs reizes tā. Tu tikko izdomāji jaunas noteikumus. Labi, pamēģin. Man sanāca. Sanāca. Pamēģin vēlreiz. Man reāli pabeicās, bet man sanāca. Vēlreiz. Labi, sanāca. Labs. Metoda ir, zin kāda? Ko tu izdara pirkstu, tu viņu nolaizi. Varbūt Mārts, jā, viņš varbūt ir baigi spīst. Jo netiesi saukainis pirksts. Jā, tāpēc viņam ir. Bet teorētiski jūs nolaizat pirkstu, un tad ir tieši tik, lai nu, pieliktu. Lai saķera. Jā. Un tad saķera ir ļoti laba, un tad var dabūt nost. Bet labi, Mārci, tev izdevās haļava, bet es ieskaitu. Malacis. Pēdējā spēle, Mārci, uz naudu. 20 eiro. Es jau pārsvarā vinnēju, vai ne? Ā, nu, es sadomājos. Man liekas, lielas izredzes. Labi, tas būs balansa triks, un izdomāsim, kurš tad beigās ir vislabākais. Tātad, ieliesim te padzērties. Šis ir uz atjautību. Mārts, noliec rokas, man kaut kā, šitā te, uz galda. Jā, tātad, tas ir balansa. Labi, īstenībā jau bija 5-3, un es zaudēju. Bet man nepatīk zaudēt, tāpēc, sorry, Mārts. Šeit nav nekāda trika. Davai, tiekamies. Čau. Ko? Ev. Tu nopietni? Draudzība par naudu nenopirks, bet sausas drēbes gan.